Sagatavot izmirkušās drēbes koncertiem ir gana liels izaicinājums. Daļai dalībnieku, kuriem mēģinājuma aizrit Daugavas stadionā, apģērbam un mantām atvēlēta vieta ledus hallē, kurā aizvien ir ledus. Grīda vēsa, veidojas peļķis un drēbes kļūst tikai mitrākas. Plašāk stāsta Dāvids Fredenfelds. Šeit hokeja hallē ir divi ledus laukumi blakus Daugavas stadionam, kur cilvēkiem ir ļauts nākt atpūsties. Vienā ir tiešām sauss un silts. Otrā gan izstāsta, ka hokeja treniņi ir aizvadīti salīdzinoši nesen. Un ūdens peļķis veidojas ne tikai aiz laukuma bortiem, bet arī uz paša laukuma. Gaisa temperatūra šeit nepārsniedz 17 grādus. Un uzrunātie saka, ka šeit drēbes un tautstarps var ļoti veiksmīgi uzturēt mitrus. Stangas mēs esam sagādājuši paši, bet arī uz stangām tērpiem stāvot, viņi pat visā cauri visām tērpu somām, kas it kā mitrumu nelaiž cauri, viņi ir augsti un mitri. Grīdi ir nenormāli augsti, kaut gan viņi ir sagādājuši savu segas ar foliju apakšām. Viņas ir ļoti augstas un meitenes sēž principā uz ledu liela dienas daļa. Redzēt, esam iekārtojuši savu istabu, viss ir pakramie, ir tā kā nekāda problēma. Mēs jau tāpat vairāk pāri, tīri pāris atskriet, pārģerties tā kā. Bet te kaut ko ir iespējams izžāvēt? Šeit? Nē, baigi nav iespējas. Mēs esam šeit no 8:00. Tas nozīmē, kādas 2 stundas noņem nost, kādas 6 stundas halē. Nav bēles augstēties? Man šeit jau esmu augstējusies. Tāpēc šīs nedēļas 100% būšu. Mēs šeit guļam uz krēsliem. Apsēžamies un kaut kā klēpī guļamies varam. Svētku rīkotāji norāda, ka par telpu sagatavotību Daugavas stadiona teritorijā atbild Latvijas Nacionālais sporta centrs. Tajā norāda, ka neviena sūdzība līdz šim nav saņemta un arī darbinieki nav ziņojuši par problēmām. Sakiet, a kā pēdējo reizi šeit notika hokeja treniņš? Es jums šo jautājumu nemātēšu šobrīd atbildēt. Un tas būtu saistīts ar ko? No ar to ledus hāli, kurā cilvēki šobrīd atrodas, attiecīgi tas varētu nozīmēt to, nu, tas varētu būt iemesls, kāpēc tas ledus nav izkuss. Es domāju, ka šis stāsts tiek attīstīts kaut kādā. Respektīvi mūsu komentārs ir vēlreiz, ka mēs neesam saņēmuši nekādas sūdzības, un šie gulēšanai šīs telpas nav paredzētas. Visi uzrunātie kolektīvi sacīja, ka tautstarps šeit pa nakti neatstās un ar sabiedrisko transportu tos katru dienu vizinās. Bet kā atpūtas vietu, kur arī pagulēt, daudz jau šodien izvēlējušies tūmā esošo zālienu. Dāvids Frenenfelds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.